Jo gandrīz visur pasaulē ir atcelti COVID-19 pandēmijas laikā ieviesti ierobežojumi. Cilvēki aktīvāk izvēlas ceļojumu galvmērķus aizvien tālāk no Latvijas. Atbildīgās iestādes aicina pirms došanās ceļā kārtīgi sagatavoties, lai brauciens būtu drošs, stāsta Krišs Kairis. Noslēdzoties mācību gadam un sākoties atvaļinājumu laikam, jautājumi par ceļošanu paliek arvien aktuālāki. Lai cilvēkiem atgādinātu par braucienu plānošanu un prasībām, kas jāievēro dodoties tālākos braucienos, sākt informatīvā akcija Ceļo droši, ceļo aizraujoši. Cilvēki arvien biežāk izvēlās tālus un dažkārt arī pat bīstamus galamērķus. Un nereti arī Latvijas valstspiedrīgie šādās valstīs, kur konsulāro atbalstu sniegt ir ļoti sarežģīti, nonāk arī nepatīkamās situācijās. Akcijā ceļotāji tālu valstu apmeklējumos tiek aicināti ne tikai izvērtēt drošības situāciju galamērķī, bet arī parūpēties par ceļojumām atbilstīgu apdrošināšanu un pārliecināties par savu dokumentu derīgumu un vīzu prasībām. Mēs ik nedēļu saņemam zvanus no ceļotājiem, kas ir jau nopirkuši tātad avio biļetes uz valstīm ārpus Schengens teritorijas un daži pat jau fiziski stāv lidostā pie reģistrācijas, bet nav ievērojuši pasas derīgumu termiņu. Jomas eksperti ceļojuma plānošanā iesaka izmantot tikai licencētu turismu aģentu pakalpojumus. Pretējā gadījumā var rasties arī nepatīkami brīži. Bieži ir situācija, kad cilvēki labi viņi ir aizlidojuši līdz attiecīgajiem galamērķim, bet tur uz vietas neviens viņus negaida, nav ne viesnīca, nav ne visi apsolītie pakalpojumi. Un tad atkal katrs pats ceļotājs ir pilnīgi pats par sevi un mēģina risināt situācijas. Ārlietu ministrijā stāsta, ka kopumā ceļotāju paradumi COVID-19 pandēmijas laikā nav kļuvuši īpaši citādi. Mainījies tikai tas, ka ceļotāji šobrīd iespējams meklē nedaudz asākas izjūtas. Tāpat ir daļa cilvēka, kas ziemās spēj savu darbu veikt attālināt un Latvijas augstumu pārziemo siltākās zemēs, piemēram Taizemē, Indonēzijā vai Spānijā. Krišs Kairis, Olfs Peršavics, Latvijas televīzija.